Šī ir tikai viena no 18 ceļazīmēm, kas šobrīd aptuveni 20 km garumā Ventspils novadā papildinās jau esošās zīmes. Tas gan nenozīmē jaunus ierobežojumus, jo patiesībā jau šobrīd krasta kāpu aizsargjoslā nav ļauts braukt jebkurā takā, lai tikai ar automašīnu, motociklu vai kvadraciklu nokļūtu tuvāk jūrai. Ceļazīmes vienkārši problēma vietās ļaus to labāk saprast. Tajā sliktākajā scenārijā tas var būt maksas pakalpojums, kad cilvēkam, kas ir pārkāpis šos noteikumus vai iebrauc tur, kur nevar, var uzlikt administratīvo sodu, kas ir līdz 350 eiro. Un šobrīd to sāks uzmanīt Ventspils novada jaunā pašvaldības policija un vides inspektori. Pēdas jūras piekrastē acīm redzami liecina, ka pārkāpumi ir. Un tas jau ir drošības jautājums. Ja, piemēram, tas ir kvadracikls vai motocikls, kad var kāda dzirkstele pārvērsties ugunsgrēkā. Otrs ir tie teritorijas apmeklētāji iebraucot krasta kāpā var nogrimt un vienkārši netikt arī prom pēc tam. Tas nozīmē, ka ir jāmeklē palīdzība. Un tas, kas tiek izdarīts, kad tiek izbraukāta tā teritorija un vieta. Ventspils novadam jūras piekrasti ir 96 km garumā. Tā teritorija arī viens no lielākajiem Latvijas ezeriem un Ventas upe, tāpēc atpūtas vietu sakārtošana esot izaicinājums. Daļu teritorijas labiekārto Latvijas valsts meži, daļa uz pašvaldības pleciem. Mēs, protams, analizējam, kur vēl varētu sakārtot attiecīgas vietas piebraukšanai pie jūras, jo mēs jau ļoti labi apzināmies, ja nesakārtosim piebraukšanas vietas pie jūras, tad cilvēki meklēs vienalga šīs iespējas. Tad tiks izbraukāts vēl vairāk meža zemsedze, tiks izbraukāts kāps. Šobrīd Ventspils novada pašvaldībā atvērts teritorijas plānojums, kas nozīmē, ka ar priekšlikumiem var palīdzēt arī iedzīvotāji. Nu, piemēram, ja man liekas, ka tur nu, tā kā varētu būt atpūtas vieta, kur varētu piebraukt tuvāk, tad nu, tās ir tās lietas, ar ko es varu vērsties vai kā? Tieši tā, nāk klajā ar ideju, vēlmi, un tā ir atpūtas vieta, ka viņi tur nepieciešami. Tā tiek saņemta pašvaldībā tajā mirklī, kad ir atvērts teritorijas plānojums, darbojas darba grupa, kas vērtē visu šīs idejas. Un ja viņas atbilst visiem kritērijiem, nav pretrunāli esošajai likumdešanai, pašvaldībai nav šķēršļi, viņas iekļaut savā teritorijas plānojumā un nākotnē rast risinājumu, kā to tur realizēt. Latvijas valsts meži apzinās, ka motobraukšana ir hobijs un strādā pie teritorijas, kur to varētu darīt legāli. Kopā ar Ventspils puses motobraucējiem atrasta potenciāla vieta vecā karjerā. Par oficiālu trasi tā gan varētu kļūt tikai nākamgad. Ir jāsaprot, ka viņi ir jāpadara tādi interesanti arī tiem motobraucējiem, lai nav tikai līdzenas lauks, bet lai tur ir kāds kalniņš, reljefs. Un tad mēs esam ar šiem motobraucējiem kopīgi tā kā veikuši tādas pārunas, kā tad viņi varētu izskatīties. Mums vēl ir tam jāparedz gan laiks, gan resursus, lai nonāktu līdz rezultātam. Lai vieglāk orientēties, kur nedrīkst vai drīkst braukt un kur oficiālas atpūtas vietas, Latvijas valsts meži aicina dodoties dabā, izmantot arī LVM geo lietotni. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, Ģirzgrēnevicis, TV 9 pakalni.